Neviens sporta veids nevar iztikt bez masveidīgas un laba organizētas amatieru sporta kustības. Un es domāju, ka šī nedēļa ir kā tāda šī amatieru kustības sludināšana, ka mums katram būtu jāatrod kāds sporta veids, ar ko nodarboties ikdienā un piekopt tā teikt veselīgu dzīvesveidu. Un tas, ka mēs jau otro gadu šeit, tieši šeit pie brīvības pieminēja, ka atklājam Eiropas sporta nedēļu, emocionāli šis mirklis ir ļoti, ļoti tāds savildojuši. Jo šī svētā pieminekļa, ja notiek futbols, tas jebkuram cilvēkam iedod vienkārši tādu sajūtu, ka tas ir kaut kas īpašs. Šīs nedēļas laikā būs iespēja atrast sev piemērotu sporta veidu, sev piemērotu nodarbi, pamēģināt ko jaunu. Un vispār Eiropas sporta nedēļa mērķis ir veselīga Latvija, veselīga, produktīva, priecīga un galu galā laimīga. Un izmēģinot dažādus sporta veidus, izprotot sevi, man liekas, tas ir īsākais ceļš uz to. Yeah.